Re, viss ēters ir te! Inflācijas rādītāji Baltijas valstīs, jo īpaši Latvijā, ir augstāki nekā vidēji Eiropā. Eksperti norāda, daļa faktori ir pamatoti, taču dzīves dārdzības pieaugumu nevar izskaidrot tikai ar standarta faktoriem. Dažu nozaru peļņas rādītāji liek domāt, ka daļa uzņēmumu cenas pacēluši peļņas paaugstināšanai. Un tas palielina kopējos inflācijas rādītājus, kas rada virkni negatīvu seku. Plašāks situācijas skaidrojums turpinājumā. Decembra inflācijas rādītājos starp Eiropas valstīm Latvija bija pārliecinoši pirmā. Mums sekoja kaimiņi lietuvieši un mazliet iepalika igauņi. Latvijas pārlieku augstī inflācijas rādītāji līdz šim skaidroti ar naudas tērēšanas paradumiem. Proti cenas vairāk cēlās tieši tajās kategorijās, kam Latvijas iedzīvotāji tērē visvairāk – energoresursiem un pārtikai. Pretēji daudziem eiropiešiem, kuru patēriņa grozā ir piemēram vairāk izklaižu un ceļojumu, taču analizējot sīkāk redzams, ka pilnīgi visu ārkārtīgi augsto inflāciju Latvijā standarta faktoru analīze tomēr nevar izskaidrot. Analizēt ar mūsu inflācijas modeli, inflācijas rādītājs, un mēs nevaram apmēram trešdaļu izskaidrot ar tādiem standarta faktoriem, kā energoresursu sadārdzināšanās, pārtikas sadārdzināšanās, algu pieaugums. Uldis Rutkaste norāda, viens no iemesliem lielākam cenu kāpumam nekā vairumā Eiropas valstu varētu būt salīdzinoši mazā konkurence, kā arī daļas uzņēmēju vēlme gūt papildu peļņu. Mēģinājumi iegūt papildus peļņu, ja nu šādu uzņēmumu uzvedību noteikti izskaidrot daļu no inflācijas. Ja. Kas kopumā nav labi, tas nozīmē, ka inflācija Latvijā saglabājas augstāk, kas savukārt nozīmē, ka iedzīvotāji pirktspēja samazinās būtiskāk, līdz ar to daļēji uzņēmumi jau tiešā veidā saņem apakaļ zemāku pieprasījumu. Bez šādas prakses, bez šādiem lēmumiem uzņēmumu līmenī, inflācija Latvijā noteikti būtu zemāka. Uldis Rutkaste norāda, ka dažādās nozarēs situācija ir krāsi atšķirīga. Piemēram, būvniecībā uzņēmēju peļņas rādītāji ir būtiski pasliktinājušies, ko nevar teikt par rūpniecību, kur spēja nopelnīt ir pat uzlabojusies. Tas liek domāt par to, ka uzņēmumu cenu pieaugums ir lielāks par izmaksu pieaugumu. Tikmēr iedzīvotāji uz dramatisko cenu kāpumu nav reaģējuši ar sociālajiem nemieriem. Arī mazumtirdzniecības rādītāji, piemēram, novembrī uzrāda kāpumu salīdzinot ar gadu iepriekš. Latvijas universitātes pētnieks Andris Saulītis norāda, par mūsu reakciju uz augsto inflāciju brīnās arī ārpus robežām. Šis jautājums par Latvijas iedzīvotājiem ir atkal parādījies arī starptautiskajā presē par to, kāpēc mēs esam tik ūtri. Financial Times arī šādi jautājumi ir uzdevis. Andris Saulītis izvirza trīs galvenos iemeslus. Pirmkārt, Latvijā samazinājies iedzīvotāju skaits, kam ir problēmas ar rēķinu apmaksu. Otrkārt, ģimenes joprojām saņem finansiālu atbalstu no radiem ārzemēs. Toskait iedzīvotāji saņēmuši arī valsts atbalstu rēķina nomaksai. Savukārt, treškārt, jautājumi par augsto inflāciju nav arī politiskajā dienas kārtībā. Neaizmirsīsim, ka inflācija 20% robežu nepārsniedz ne šomēnes, ne pagājušu mēnesi pirmo reizi. Tas notika jau jūlijā, tas notika pirms vēlēšanām, bet nu, vēlēšanu rezultātos mēs redzam arī to, ka lielai daļai sabiedrības šobrīd svarīgāk ir varbūt jautājumi, kas attiecās to, kas ir ģimene, nevis jautājumi, kas ir attiecībā to, kā risināt ekonomiskas jautājumus. Zandozo Balodīvo Žipickis, Latvijas televīzija.